Jāgars sestdienas rīts, un šodien ir sacensības Engurē. Vakarā pulkstens 11. Konstatēja, ka Dodžs mums ir tomēr pēc lielajiem remontdarbiem pieteicis nedaudz streiku, viegli sarežģījumi, un mums ir arī skaidrs eļļas filtrā. Nu tā kaut kā līdz ar to, jā. Reaģēja diezgan ātri, apzvanīja visus iespējamos kontaktus un jā, sazīmējām Volvo, ar kuru vismaz varam aizvilkt ūdens moci uz Enguru šodien. Tā kā, jā. Paldies liels Andrejam un mīzājam uz Enguri. Tev redzēs, kā mums veiksies otrajās ūdens moču sacensībās šo sezonu. Nu, kaut kā tā. Slikts, puika. Paliec mājā. Man uzticamiem džekariem, manīm šodien sprīdīts un vidz kaut kur. Tā kā, jā, ir 6 no rīta un mēs mizājam uz Enguri. Jau čauk vidā! Pielik gvidu pie ruļiem un mizājam ar rīta gaismiņu. Nu, gvids mums būs ļoti veiksmīgi. Veiksmīgi atvedis līdz Kuldīgai. Toms jau var nāk ārā ar GoPro. Evo, nu čau! Man gadrīz tā kā tāda priekšnieka atveda. Nu, ideāli! Čau! Nu, tā kaut kā. Kā jūties? Izsaka tev visdziļāko līdzjūtību. Jā, kā arī tā ir, bet tā nekas. Mēs esam šeit un vismaz esam atbraukuši un tik tāli forši. Čau! Tā kā... Jā, paliem saliesim degvielas un paņemsim kafijas un mizāsim tālāk. Nu, tā kaut kā. Un tā kaut kā. Esam sapildījušies, kā brīdi jau braucam. Esam stendē. Jā, esam stendē, tā kā sveiciens visiem stendiniekiem. Tā kā, jā, pulkstens ir 8, tā kā stand up, Džeki un meitenes. Stand up stendē, un mēs rulējam tālāk. Jā, kas mums brauc priekšā un kas mums brauc aizmugurē? Aizmugurē mums velkās mocs aiz Toma tricāru, un priekšā man komanda, viņa velk ūdens mocs, jā, iekāpu. Iekāp pie Toma, bišķiņu uzsist klaču, tā teikt, sastādīt arī kompāniju, pastīties, kā no malas izstāsts mans sastāvs. Tādā old school noskaņās. Jā, nu tā kaut kā. Vai nu griežat te, vai nu brauc strīķi, ka galā jūs būs parkīti. Neko nesapratām, kaut kur jāgriež, jābrauc. Vienkārši, aizbrauc garām visam. O, zirdziņš! Gan jau, kas saies, ne? Jā, esam veiksmīgi ieradušies. Kur mums te jābrauc? Vilnīšu katrā ziņā nav. Reko, arī pats Jānis uzvars. Ej, un čau! Šodien nebūs nekāda attaisnojuma moču remontēšanas, vai ne? Visi kārtībā? Jācer. Labi. Jau ar kausiem jau. Tu jau mūs apbalvotas atnāc. Jā, paldies. Vismaz ar ierašanos, bet nu tā jau redzēs. Ejam reģistrēties. Jā, reģistrēties un izaugs. Jābūt. Tagad pasties jūra kā galds. Jū, es esam pagājušajā gadījums palīdz. Benzīns pietiks domā vien pilbā Ākman? O, tas nezinu. Pa vilnīšiem mazāk gāja, ne? Tagad visu laiku pilnā būs jādod. Gan jau. 24 minūtes, vai tik jānobrauc? Nu čau! Hello! Nu kā šeit? O, uz reģistrāciju. Ļoti smuki, ļoti smuki. Kur ir jāiet reģistrēties, parādā pirkstu? Tur telti. Līdz galam pie meitenēm. Čau visiem! Sveiki, labs rīts, labs rīts! Veiksim darbos! Čau! Mēs jūs laižam, nu sagaidām jūs visus tā kā aptuveni vienā rindā no sāna parādi, lai nu tā kā gatavojāties un mēģinām, mēs braukšam nedaudz spriekšu, jums jāmēģinās, lai turēšu jūs vienā līnijā. Pienāks viens brīdis, jums jābūt gatavs paceļ karogu, jo pilnā cukā dodaties. Šito es esmu redzējis video. Jā. Tā, jūs skatījā, meitenes jūs pateiks, uz kuru boju jūs ejat. Tā pirmā boja, otrā boja, ja jūs ejat uz otro boju, jums aiziet šitā te. Un tad ir aiziet sadalošās jau uz pirmo boju, jums uzējat pirmā boju. Nevajag ņemt šito, tas tikai starts ir šis. Jā. Aiziet uzreiz uz trīnietes. Pēc tam trāsa aiziet, tev ir divas sarkanās. Un tad aiziet zeltnā un tad uz trīnietes. Tikai startā nav jāņem šitā te boja, vispārējās jāņem. Ok.
Nu jā. Nebrīnēs. Sarežģītāk. Jā, nebrīnēs to, ja piemēram kāds būs izbraucis tā kā uz priekšu. Es nolaidīšu karogu, reiz griezīšos prom, tas nozīmē to, ka starts ir atcelts, sākam viss no sākuma. Okay. Tas ir, nu, ja piemēram kāds izlec uz priekšu, nu jā, tikai falši, ja kāds izlec uz priekšu, mēs atkārtojam starts. Okay. Ierodies, reģistrējies. A, jums jau šis ir atzīmēts? Nu, tad jau viss kārtībā. Tev viss ir kārtībā, es tev tikai atzīmēju, un tad tev jāatrodās vēl. Cik šodien ir dalībnieks pār grupā? 11. Tikai izstāsts daudz vairāk moči, no tā jau... Tas ir šobrīd 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 reāli atnākuši pie mums. Tā, vēl Aivs nav nemaz atnācis, labi, skaidrs. Tā tad viss? Tos tev skatībā, atzīmēs, un rola. Tad viss ir brīvs, jā? Četrnieciņam ar vispārtībā. Paņemam lūdzu dzēriens, paņemam čipšus, lai mums... Es jau gaidīju. Lai notiek. Es jau jūtu to skatīt. Jā. Kad te kaut ko dos, beidzot. Nu, to es saprotu. Man pat nemaz nav jāsaka, ka Džeki jau zina, ka mocīts jālaiž ūdenī, tā kā maleču. Džeki jau liek mocīt ūdenī un... Fantastiski. Nav visi. Tikko ielaidām mocīt ūdenī un braucam uz, tā teikt, parkingu. Fantastisks laiks šodien vienkārši. Fantastisks. Nav nemaz sajūta, ka mēs esam jūrā. Bet jā, esam veiksmīgi reģistrējušies. Trasa izstās, ka diezgan gara un sarežģīta. Nenoliekšu. Darīsim, ko varēsim. Te arī ir mūsu trasīt. Ūdens kā skogulis. Jā, nu, sportiski katrā ziņā diezgan daudz. Kas vēl nav atnākuši, nākam uz reģistrācijas tāds pusi, tūlīt arī sāksim dalībnieku sapulci. For today, the race crew, organizing crew is the same as for the first. Guido, kā jūties? Kā ūdens? Slapš. Baigi gudrīši te visi salasījušies. Tāda meitā komandiņa, uz mutu nav krituši. Bet jā, fantastisks man liekas laiks, tagad tādā kūrotā bišķiņa. Vai ne? Jo. Tev nebija obligāti un jāpiekrīt, tu varēji izteikt arī savu viedokli. Influenceris Gvido baidās no kameriņas. Nē, influenceris, bet tiktokers. Jā, viņš ir bišķi arī tiktokers. Piesekojam man. Jā. Evu, kā tev atrast? Gvido Capellini. Ok. Un kāpēc Capellini? Nu, to viņš varbūt kādreiz pastāstīs arī tev. Vispār, ja viņš ir šaļājavs, bet... nu, kaut kā tā. Ko, lai arī tev vispār kaut kāds materiāls būtu, jā? Tad mums ir mazā pauzīt. Jā, redzu, kas ir rakstīts uz oranžiem. Pēdām uzņemam spēku. Jā. Nu, super, jā. Mazie atbalstītāji. Mazie un lielie, tā kā... No, jā. Super! Ir pacēlušies. Tā kā poši palači. Tehnika daudz. Saulīt pazud, palika nedaudz vēsāks, bet visādi citādi. Poši, esam pozitīvi noskaņoti. Motiem tikai. Nu, mēģināšu varbūt uzlikt arī uz vēderu. Ieķers kaut kādas kadras no gonkas, tā kā filmētājs mums līdz nav. Tad iespējams baigi action kadra nebūs šajā video, bet domu tu saprati, šeit ir forši. Tā kā gadījumā tev ir ūdens mocis noteikti saņemies un izbrauc, izbaud pasākumu. Tā teikt, tā sacensība garša. Viss ir izdarīts. Davai. Viss, davai. Mike.
visi daudz. Aizvēl par moti. Nu baigi, tas tiešām treniņš, bet nu rokas labi pietiek. Beigās bija tā, ka nu nevarēja izturēt vairāk. Gribēja vēl to 1-2 apvis, lai to priekšā braucošo mēģinu. Nu jā. Tikko izvilkām ārā ieročus un viss. Jāpakojās, jābrauc mājās. Nu katrā ziņā. Nu, ir kur tiekties, ir kur trenēties, gan fiziski, gan tehnika jāuzlabo, tā kā, bet laikam jau vairāk jau fiziskais ir bišķiņ jāuzlabo un bišķiņ vairāk jāpatrenējas. Bet man baigi jaudīgi, Vilnīši daudz lielāk nekā pirmā braucienā. Nu tā kaut kā, tā kā, jā. Pakojamies, iziesim vēl pastīties, kā Dulē nobrauc pēdējo braucienu. Dulē 300 zirdzinieku un, jā, tāds arī atskats mazais par mūsu Angus Gong. Nu tā kaut kā. Tas noteikti Jūrmalā braucēji atkal mērosies spēkiem un varēsies vērosīt. Nu, mēģināsim būt arī Jūrmalā. Visam tuvu trīs sportisti, tad varētu būt kāds interesants manevrs no pašiem sportistiem. Jā. Paziesim paskatīties, cik pēdējā vietā es esmu. Bet lielam ir tā, ka man liekas abi braucieni. Man ir diemžēl pēdējā vietā. Pirmā braucienu nokrita, otrajā braucienā, nu, teikšu kā ir, nu, pietrūks bišķiņā, spēks un jauda, tā teikt, tā kā, jātrenējās, jādzīvo bišķi veselīgāk, jā. Ko, un to arī droši vien varēs redzēt rezultātos. Ā, nē, vispār nē. Vispār es esmu 8. Redz kā. Nu redz, nemaz nav tik sūdīgi, vai ne? Nu, kā sacensības divos vārdos, labi trijos, četros, piecos, sešos. Izpaldies. Fantastiski. Kurā vietā tu paliki? Otrais. Es esmu īstenībā arī tik piecīgs, es neesmu pēdējais. Es esmu 8. Jā, super. Nu jā, tas ir daudz. Es biju... Kopš Liepājas, tas ir... Nē, nu tas ir... Nu tas ir... Nu jā, es esmu īstenībā priecīgs vēl lielam. Tādā ziņā, ka... Jā, jābrauc jācenēšu. Reāli, šis bija esmā otrais trenīks. Vēl bišķiņ, jā. Manā karjerā. Vēl bišķiņ uzlabojumi arī. Nu, jā, ir, ne, nav motis uzlabojumi. Tāds pats kā bija Liepājā. Bet vajag, jā. Nē, nu super, es mums tevis bišķiņ nav Liepājas pacēlēs. Nē, nē, nu, protams, šis lāsām, braucam, paši izdzīvojām, tehnika izdzīvoja, tā kā fantastiski. Step by step, jā, un mēs ejam uz augšu. Mēģināšu arī trāpīt Jūrmalā. Jūrmalā ir Sīdu kaus. Sīdu mums atbalsta SDK, okay. Tā kā tur būs riktīgi ballīt, jābūt obligāti, tas ir 19. augustā. Jā, tas ir tieši pēc nedēļas, jā, bet iespējams, ka tad, ka šito materiālu tu redzējis, tad visticamāk mēs tur būsim jau bijuši, bet tā, jā, seku līdzi, jā, Latvian Jet Sport Association, zinās, tas ir jauni. Haļaus uzlīmes, pa ne? Nāc un grāb tikai. Iedomājies būt roļu uzlīmes šitā pa vēl. Ilgi visā nebūt, bet jau. Lielos vilcienos ir pār te ir riktīgi forši Angurē. Skaista vieta. Pasēst kā gājiņa. Jā, mēs mizāsim šoreiz ātrāk. Starp citā doma, es esmu 8. un tu esi 6. Jā. A kāpēc? Kas ir izkrits? Tur kaut kas iztrūkst otrajā braucienā. Kāpēc? Jā, tāpēc, kad satraumāti braucēji. Ukraiņas braucējs nokrit pirmajā braucienā un satraumējā plecu. Viņš izstājās ārā. Okay.
un ir vēl viens braucējs, divi braucēji izstājās. Tā kā šodien ir tāds... Un zin, kas ar to otro bija? Viņa motis pa jaudīgi nevarēja turēt. Saķūnē! Saķūnē! Nē, man neskauda. Mums visiem man neskauda. Mēs domājam to. Jā. Tiekamies Jūrmalā. Es Jūrmalā nebūšu, diemžēl. Paldies jums liels. Ļoti patīkam iepazīties ar jums visiem. KGB1 veterans. Vizājam aides! Aiziešu tev parādīt, kāda iztās kausiņa, kurus mēs nedabūsim. Kas tad? Ko teici? Tur ir uz piedestāla kausiņa, kurus mēs šodien nedabūsim. Jā, bet tas ir sestais! Jā, tu esi sestais, un es esmu astotais. Un tas tā nav pēdējā vieta. Nē, galīgi tā ir. Un man patīk kopērtējumā punktiņi tur salasās, tā kā es esmu priecīgs. Un jā, nu šitādi iztās kausiņa, kurus mēs šoreiz nevedīsim mājās. Bet nu, skaisti. Ir par ko pacīnīties. Tā kaut kā. Un jā, šoreiz mēs uz apbalvošanu nepaliksim, mums ir tāls ceļš priekšā, esam maz gulējuši. Brauksim mājoties, atpūtīsimies tā kā, jā. Tad jau tiekamies kaut kad, kad es tev nākošais ieslēgšu. Davai, čau!